valdības pārstāvjiem joprojām nav pārliecības, ka noslēgtie līgumi, uz kuru pamata pašlaik Rail Baltica projektā izveidojies ievērojams sadārdzinājums, ir noslēgti iedzīvotāju interesēs. Mēs arī kā ministru kabinets vēlētos ne tikai vēršanos prokuratūrā, bet arī maksimāli pārskatīt visus noslēgtos līgumus, lai uz iedzīvotāju rēķinu turpmāk šādi sadārdzinājumi nebūtu, un arī esošos sadārdzinājumus varētu novērst. Tā kā es domāju, ka mēs vēl darbu pie šī turpināsim, bet bez šādas, caurskatīšanas, pārskatīšanas arī izmaksu ziņā. Es domāju, ka mēs pagaidām nevaram virzīties vienkārši ar rēķinu samaksu uz priekšu. Ministru prezidenti norāda arī uz nepieciešamību piedzīt kompensācijas no atbildīgajiem. Pagaidām vienīgā, kas ir sodīta, ir satiksmes ministrijas valsts sekretāra Ilonda Stepānova, kuru ministru kabinets pazeminājas amatā. Iepriekš esam ziņojuši, ka amatpersonas slēdzot līgumus bija uzņēmušās saistības, par ko valdība nebija lēmusi. Līdz ar to Rail Baltica objektos lidostā un centrā Lielajā dzelzceļa stacijā par jau izdarītiem darbiem izveidojies aptuveni 39 miljonu eiro sadārdzinājums. Domāju, mēs nevaram tā akli piekrist šiem 39 miljonu rēķinam, kā arī satiksmes ministrs minēja, tam ir jābūt pamatotam, tam ir jābūt atbilstoši līgumam, bet arī vai šie sadārdzinājumi tiešām ir pamatot. Mums tāda pārliecība nav. Mums ir jāatrod veids, kā saistības pildīt, vienlaikus izvērtējot šīs saistības. Šajā gadījumā 39 miljoni nav pieejami budžeta Eiropas Savienības finansējuma daļā. Mums ir izdevies satiksmes ministrijā atrast nelielu daļu no šī finansējuma, apmēram 6 miljonu apmērā. Piebildīšu, ka valdība vienlaikus norāda uz Rail Baltica projekta nozīmīgumu, kā arī nepieciešamību projektu virzīt uz priekšu. Zandu Zobalodi, Vorža Pickis, Latvijas televīzija.